Šovasar mēs redzam tādu plašu diapazonu ar emocijās, sākot no U20 meiteņu fināla, redzot ar U20 džeku, nu ļoti neizteiksmīgu sniegumu B divīzijā, 13. Vieta tikai. U16 izlases vēl puiši spēlē, bet neizstās spīdoši, šobrīd uzvaru nav. Tajā visā, ko mēs redzam šogad un ko mēs redzam, pieņemsim, pēdējo 5 gadu tādā skatījumā, kad vēl viss izlases bija elites divīzijā. Ko mēs varam secināt? Ko jūs no tā secināt? Nu, zin kā, es domāju, te jāsaka ar to, cik mēs gadus bijām visas 6 izlases elites divīzijā. 1-2 gadus. Tā nebija norma, piemēram, kā iepriekšējās intervijās saka, jā, kādreiz mūsu laikos kāpumi un kritumi bijuši visu laiku. Ja mēs paņemsim arī, piemēram, 18. Gadu izlasi, kur es spēlēju pie 2 gadu vecākiem, nu mēs arī pirmo reizi, atceros, 98. Gadā Bulgārijā ieguvām 4. Vietu, kas ir bija fantastisks rezultāts. Kas notika nākamgad? Mēs arī mums pasaules čempionātu, mēs palikām 9. Portugālē, un mums pēc 2 mēnešiem bija jāspēlē par kvalifikāciju tikšanu, nemodos uz U20. Laikā arī. Mēs netikām. Te domājies, mēs komanda, kas ir 4. Vietā Eiropā, un pēc gada mēs vienkārši netiekam uz top 16. Tā ka pa tādiem kāpumiem un kritumiem mazajām valstīm, nu tā ir norma. Protams, ir atsevišķi izņēmumi, piemēram, kā Lietuva, kur basketbols ir vīriešu basketbols, piemēram, ir reliģija. Un, bet ja mēs paskatījāmies arī sieviešu basketbolu tajā pašā Lietuvā, nu, kā tad to skatīties? U18 pagājušajā gadā Eiropas čempioni, šogad no U18 izkrīt, no U20 viņiem vienkārši nāk, mums atkal Klaipēdā būs čempionāts. Viņi arī izkrituši, U16 viņi ir B divīzijā. Nu, tad tas nozīmē, ka arī sistēma nedarbojas. Nu, mēs redzam, ka mazajās valstīs tomēr ir ļoti, ļoti izteikti balstās uz talantiem. Tā kā piemēram, kā pieminēju, ir jo citi lietuviešiem, te viņi to vecumu nekārši velk, nu viena pati. Ir Dončič, kurš nu, līdz tam Slovenija bija nu, tā, pēkšņi Slovenija 4 gadu laikā ir basketbola lielvalsts. Pirms tam viņa, protams, ka bija, nevar novērtēt, viņa bija laba, bet ne tādā veidā, kā tas ir šobrīd. Tā kā es domāju, krist panikā nevajag, lietas attīstās ne tikai Latvijā. Ja mēs paskatāmies arī, piemēram, Eiropu, nu, ja mēs gribam salīdzināt, tad viņi saka, jā, Šveica attīstījās, Beļģija attīstījās, Holanda attīstījās, bet tad nevajag aizmirst vēl vienu lietu, ka viņi attīstās arī, nu, nevar noslēpt līdzi futbolam. Spānija, mēs sakām, Spānija, kas ir Spānija? Spānija, Barcelona, Reāls, Valencija, Betis, visas basketbola sistēmas ir kopā ar futbola sistēmu. Nu, turien savu ir tā nāk tā nauda, un nu, līdz ar to arī tie paši Šveica. Ja mēs paskatāmies, manā laikā tur bija vieni baltādainie, tagad jau puse ir melnādainie un vēl 4 serbi. Tur sen jau viss ir samiksējies, tā vairs nav tā Šveice, kā bija agrāk. Tas basketbols ir kļuvis daudz plašāks. Visi spēlē. No jā, visi kultus. Basketbola savienība. Jūs secinājums izdarāt jauniešu izlašu rezultātiem, nu, padziļināts arī, kā viņas projicēt sistēmu? Jā, protams, ka mēs secinājumus izdarām un mēs redzam to ceļu, kuru mēs gribam iet. Mēs ļoti labi saprotam, ka ja mēs gribam kontrolēt jauniešus, kontrolēt viņu attīstību, tad viņiem ir jāpaliek Latvijā. Jo tiklīdz mūsu jaunie talanti aizbrauc uz ārzemēm, 14, 15, 16 gados viss, viņš jau zem citas sistēmas, viņš jau nu, citas sistēmas paspārnē, tu pat neko viņš nevar izdarīt. Līdz ar to, kas mums nepieciešams. Šobrīd basketbols, kā mēs sakam, ir viens no, teiksim, tā populārākais un apjomīgākais sports veids Latvijā. Viens no diviem futbols, jā. Un, bet mums vienīgajiem, kam nav, labi, futbolam īstenībā arī nav, valsts finansētas jaunas attīstības bāzes. Visiem pārējiem ir murjāņi, vietlētikai, rokas bumbai, volejbolam, hokejam. Mums un futbolam vienīgajiem nav. Bet mēs esam divas federācijas pa lielam, kas pasaulē nosaka trendu sportā. Nu, piemēram, futbols tas pats pa sevim, jo citā līmenī nu, basketbols, pateicoties NBA, teiksim, tā ir otrais. Nu, ja mēs gribam konkurēt ar citām valstīm, kas ir daudz lielākas pa mums, lielāki resursi, ja mēs paņemam, piemēram, Franciju, tad Francijā vien licenzēto spēlētā, basketbola licenzēto spēlētā ir vairāk nekā Rīgā iedzīvotāji. Tad jūs saprotat, kā tur atlasa, tur viņi no Afrikas var paņemt, viņi var paņemt, viņiem pie sevīm ir ļoti daudz, un viņi tā kā spāņi paskatās Skariola, nu mums pietrūkst, spāņi paskatās, mums pietrūkst saspēlnieks. Nu jā, mums jānaturalizē. Un tad līdz ar to, nu, ja mēs
uztaisam sev virzienu, ka mēs spēlēsim ar savējiem un tikai ar savējiem, tad nevainosim tos savējos, jo sen starptautiskajā vidē sistēma ir mainījusies. Un vai nu mēs pielāgojamies pie tiem spēles noteikumiem, jo kādreiz arī basketbols spēlē bez trīspunktu līnijas. Un tagad ir trīspunktu līnija, tagad ir pats noteikumi. Arī izlešu līmenī, federāciju līmenī ir pavisam citi spēles noteikumi. Ja tu gribi konkurēt ar viņiem, tad viņiem ir jāadaptējās. Valstiskā domāšanā tas viss ir jāadaptējās. Lai mēs, cik mēs teiktu, ka mēs esam atklāti, mēs esam atvērti Eiropai, nu mēs īstenībā kā valsts nu, esam ļoti tādi kā noslēgti, neesam gatavi tādām ātrām eiropeiskām pārmaiņām. Nu, tas īstenībā skatāms. Pieminēja, nav šī valsts internāta. Esat runājuši, klavējuši kopā ar futbolu vien paši? Mēs esam, protams, ka ar futbolu mums īsti nesanāk, jo futbolu vajag stadionu, mums vajag internātu. Klavējuši... Te ir runa pa finansēšanas modelu kanālu. Jā, jā. Šobrīd ir tā, ka mēs spērām ļoti lielu solus priekšu. Komandas sportspēļu hāli. Viņi pārņēma, viņi izglītības ministrijā pārņēma mūsu projektu. Jo mēs saprotam, ka neviena nevalstiskā organizācija šobrīd nav uzcēlusi savu bāzi, nu, un tas arī nu, nav iespējams. Un, nu labi, mēs skatāmies tenisa hāles, hokeja hāles ir pietiekami. Tenisa hāles un hokeja hāles neviena nav zem federācijas. Tie ir atsevišķi vai nu privāti projekti, jā, jā, bet neviena nav zem federācijas, ja mēs tā skatāmies. Un līdz ar to, ja mēs gribam kaut ko panākt, līdzīgi kā tas ir piemēram Somijā, kur basketbols ir uzlēts nu, pēdējos 10 gados neredzētos augstumos, man ļoti labi patīk Austrālijas piemērs, kur arī no visas milzīgās Austrālijas, tomēr viņi visi savāc internetā. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un ko mēs esam izdarījuši, ja 10 gadus līdz tam visi teica, ka vajag komandas sportspēļu hali, nauda ir atrast, viņa jau ceļās. Tagad nākamais posms, kas mums ir nepieciešams izlobēt, teiksim tā, finansējums šim projektam. Bet to viens, divi, trīs internātam, protams, nu, es teiktu ekscelences centram. Labi. Bet nu, viens, divi, trīs cilvēki nu, visu nevar izdarīt. Tur vajadzīgs kopā Latvijas visas basketbola saimes, spiediens, ka tas projekts ir vajadzīgs. Jo kamēr mēs skatīsimies, nu ko tas viens izdarīs, paklups, nu vai nākamo, nu tad nekas nesanās ilgtermiņā. Bet ir provizoriski aprēķini, nu cik jāprasa, nu cik tas maksā? Jā, provizoriski tas ir, ka šobrīd, lai nodrošinātu mums bāzi kopā ar zēniem un meitenēm, jo to mēs redzam, ka mums meitenes ir ļoti, ļoti labas un jūs nevar atstāt novērtā, ir šobrīd nepieciešams Es to apsaprēķinu veicu vēl pirms kaut kāda pusotra gada, bija nepieciešami ap 750 tūkstošiem, lai samaksātu treneriem, lai samaksātu zāles īres, lai nodošinātu dzīvošanu, nu, attiecīgi visiem tiem 30-40 audzēkņiem, un lai komandai kaut kur startētu no 750 līdz 1 miljonu gadā, kas īstenībā nav nekas tik traks, ja mēs skatāmies uz finansējumu, kāds tiek sniegts arī murjāņiem. Mm-hmm. Un sarunas par šo ir kādā fāzē? Sarunas šobrīd ir tādas, ka visgrūtāk ir komunicēt, kad nav konkrētas valsts redzējuma par sportu. Jo atnāk vieni politiķi, atrāk viņi mainās un katram tu nāc, katram stāsti. Protams, ka ar laiku viņi ir pielēdīgi, saprot un kaut kas notiek, bet pie tik biežām rokādēm nu, uztaisīt ilgtermiņa vīziju ir ļoti, ļoti sarežģīti. Jo kāds atnāk, viņam patīk vairāk volejbols, hokejs un tad kamēr tu pārliecini, ka tomēr nē, basketbols tas īstais. Kaut īstenībā, ja mēs esam ekscelences centra virzienā, es domāju, ka basketbols un volejbols varētu iet roku rokā, jo individuālie treniņi, protams, ir atsevišķi, komandas ir atsevišķi, bet fiziskā sagatavotība, psiholoģija, kas, manuprāt, ļoti, ļoti svarīga, dzīvošana, visi tos ļoti daudzus izdevumus to var salikt kopā. Tā kā izveidot tādu centru, tas ir mans nākamais sapnis, jo, kad mēs ten pirms 2 gadiem runājām, mans sapnis bija iesākt hali, tikt uz pasaules čempi un dabūt Eirobasketu. Šās trīs lietas paliem uztaisījis. Tagad jāvirza nākamajā mērķi. Un jā, es gribētu, lai ekscelences centrs sāk darbu. Un nu, tādā veidā mēs attīstītu to, ka tiem bērniem, es nesaku, ka viņi nebraukt uz ārzemēm. Protams, ka vienmēr Spānijā laiks labāks, saule spīd foršāk. Bet, nu, jā, bet būtu iespēja, kāpēc nebraukt. Cik ir aizbraukuši? Ir jums statistika? Par nepilngadīgajiem? Mums noteikti ir statistika par tiem, kuri pēdējā laikā, nu pēdējā nē, tur 10 gadu laikā ir paprastījuši brīlēšanas vēstules. Mm. Es tagad to nepateikšu, bet noteikti tās statistika ir, jo tev vienkārši viņi pieprastās vēstules. Līdz ar to paskaitot katru gadu, cik ir aizbraukuši, tu elementāri aprēķināt. Bet nu, ir arī daudzi tādi, kas ir dzimuši tur, kā mēs redzam pie mūsu puika no U20 izlases.
no 18 izlases, ko mēs atradām Īrijā, ir vēl viens ļoti labs puika, ir Kanādā, tā kā ir arī latvieši, diemžēl, ir ļoti daudz nevis atskrējuši pie mums, bet no mums aizskrējuši. Un tagad varbūt, kā vēl vien es redzu uzdevumu, mums būtu jāapzināt ar Latvijas ārzemju kopienām. Nu, es ticu, ka aizbraucot 500 000 iedzīvotāji ir aizbraukuši arī daudz talentu. Vai arī piedzimuši attiecīgi mūsu citām paudzēm daudz talentu, kur mums jāpiesaista nu, atpakaļ pārstāvēt Latvijas izlases. Sportskolas sistēmas efektivitāte kopumā intervējām Mārtiņu Tīsu, 16 izlases treneri, kurš teica, ka naudas ir pietiekami, viņa tikai liela daļa tiek ne tur novirzīta, tas bija basketbola, bet nu, iekšs sportskolas sistēmas, kur viņš teica, drīzāk prasītos nodalīt profesionālo ievirzi, sašaurināt, nu, kas tagad ir visu sportskolas sistēmu un tam attiecīgi pakārtot finansējumu un interešu izglītību, kur ir teiksim, tā nenopietnāks darbs ar jauno paaudzi arī novirzīt tam. Un tur viņš redz, ka te nevar būt runa par konkrētām varbūt, pilsētām, bet runa jau par reģioniem, par reģionu centriem. Un tādā reģionu centra kontekstā arī var īstenot profesionāli ievirzi tā, kā viņi ir uzrakstīti nu, ministru kabinetām, tā kā viņi redz. Kad viņi sāk atbilst tam nosaukumam, jo nav arī tās vietas tik bagātas ar talantu, ka tajā pilsētā, piemēram, viņa gadījumā tukumā, tev katru gadu piedzimis nevis viens talantīgs, bet vairāk, lai viņi var sparingot un tādā garā. Kas, protams, nav basketbola savienības jautājums, jo jūs neesat šīs politikas veidotāji, bet jūs esat tie, kas var nu, ministrijai iet un teikt, ka mūsu situācija, mums ir 7000 spēlētāju sportskolas sistēmā, tur aiziet līdz ar to ļoti daudz valstu finansējumu, viņu treneru dotācijām. Kārtojam visu radikāli savādāk. Tas, ko Mārtiņš saka, tā ir nu, utopija, tu pats esi strādājis ministrijā. Vai tas ir kaut kāds virziens, ko varētu vispār to sportskolu tīklu tā kārtīgi pārtaisīt, ja sportspēles lielās sāk klauvēties un aicināt uz šo? Zin kā, es domāju, ka te tieši problēma ir basketbolam, jo basketbolam no pašvaldībām un no ministrijas ir esmu tā, uzklāts tik labs galds, ka nekur neveidojās paralēli privātās skolas. Ja mēs pastāmies futbolā, pastāmies hokejā, ir, tas procents ir daudz augstāks privātajām izglītības iestādēm. Es neteikšu sportskolēm, es saukšu izglītības iestādes, jo sportskolas tā ir izglītības iestāde. Viņas ir akreditētas kvalitātes valsts dienestā, viņi saņem finansējumu. Tas nozīmē, ka ja grib, tad var. Nu, es domāju, ka mums ir cilvēkiem dažiem jābeidz runāt, bet jāsāk darīt. Ja ir kāda interese, ir kāds projekts, tu elementāri var uztaisīt projektu, iesniegt akreditāciju kvalitātes valsts dienestā, iesniegt programmu pašvaldībā, un mums ir labi piemēri – Bertāna basketbola skola. Viņa ir privāta institūcija, kur kopā ar pašvaldību sadarbojās, izveidojusi, nu, manuprāt, ļoti kvalitatīvu divu gadu laikā produktu. Tā kā uz to var iet. Tas to visu var darīt. Jautājums, ja mēs tikai sēžam viss slikti, nu, pirmkārt, izpētam politisko situāciju Latvijā, kas par ko atbild, kādas ir atbildības jomas, un tad mēģinam pielāgot to sistēmu kā man, kā trenerim vai kā izglītības iestādes vadītājiem būtu labāk attīstīt gan trenerus, gan arī jauniešus. Bet tu tagad paļaujies uz tādu privātu iniciatīvu, nu, ja Valmierā brāļi Bertāni to var izdarīt, tad... Tu gaidi, ka citas vietas tu izdarīs, un tas nebūtu basketbola savienības jautājums runāt par kā teikt, lauku kopumā ar ministriju un kaut kādas nu, būtiskākas tādas. Tas noteikti būtu arī basketbola savienības lieta, ko darīt, bet, zin kā, ja mēs esam 3-4 cilvēki basketbola savienībā, kas ideoloģiski kaut ko var atnest basketbolam, ar to ir stipri pamaz. Mums vajag vairāk cilvēku, kas no reģioniem pateiks, jā, esmu gatavs strādāt. Piemēram, atcerieties, pirms gada mēs ļoti aktīvi ar Kristapēni Čēnoku mēģinājām iekustināt projektu Jūrmalā. Mēs apzvanījām ļoti daudz cilvēkus, jo tur jau bija pie viena galda sasēdināta pašvaldība, bija sasēdināta Rīgas Tehniskā universitāte, un skaidrs, ka basketbola savienība nevar to projektu vadīt. Mēs varam tikai uztaisīt mazu dīglīti un pēc tam lēnš aiziet. Nu, diemžēl, arī tev es zvanīju piedāvāju atcerieties, tā kā mums jau vajag cilvēkus, kas pateiks, jā, es gribu, jā, es raujos. Skaidrs, ka tev un citiem cilvēkiem ir kaut kādas citas iestrādes, ko darīt, bet nu, nebūs tā, ka 3-4 cilvēki uz 3-4 cilvēkiem turēsies visa arī provinču sistēma Latvijā. Nu, tas nav iespējams. Bet te bija runa vairāk par ideju kā tādu, kā vispār būvējās.
nu, sporta skolu sistēma. Principā jau sporta skolu sistēma galvenā, kas jūs pabaro arī šobrīd, nu, kā basketbolu vispār valstī. Mēs noņemam sporta skolu sistēmu, kas mums pēc tam notiek ar lielo izlasi. Ir, tieši tas. Ir milzīgs jautājums. Jā, daudzi pārmet, ka sporta skolas ir slikti, bet tad nāciet ar savu iniciatīvu, parādiet, ka var darboties savādāk, un tad varbūt arī citi ies to darīs savādāk. Jo šobrīd ir tā, ka jā, Spānijā ir tā, Francijā ir tā. Mēs neesam Spānija, mums nav 50 miljonu iedzīvotāju. Mēs neesam Francija, mums nav 35 miljonu budžeta federācijā. Mēs neesam Lietuva, kur ir tikai divi sporta veidi, tas ir peldēšana un basketbols. Mums ir ļoti labi rezultāti arī citos sporta veidos. Hokejs tikko parādīja fantastisku sniegumu, mums ir labi sasniegumi arī vietlētikā, ļoti daudz individuālajos. Nu, mēs esam, diemžēl, mūsu sabiedrība ir tāda, ka mums ir tendēta uz sadrumstalotību. Sadrum, precīzi, arī sportā. Un nekā, piemēram, koncentrēties viss no šī brīža, mums ir 3 vai 4 prioritārie sporta veidi. Un tad, ko tas nozīmē? Ja sporta skolā ir 3 vai 4 sporta veidi, tad visi iet aktīvākie bērni uz konkrētiem, un tad nav tik liels konkurences. Jo kas notiek? Dažiem tur, ai, man nesanāk, man tur tās, es pamēģināšu citur sporta veidā, pamēģināšu vēl citā. Tad, protams, ka nu, tas pats bobslejs, visu cieņu. Vai kaut viens no 9 gadiem sācis attīsties bobslejā? Nē, tur visi vietlēti vai basketbolisti, kuriem nesanāk attiecīgos sporta veidos, pāriet uz, viņš nav vieglāks sporta veids, bet uz to sporta veidu, kur ir vieglāk gūt sasniegums. Jo tur nav konkurences tik liels kā attiecīgi lielajos sporta veidos. Bet, ja mums ir tikai šie, tad arī tie būs spiesti cīnīties par to sauli, jo citas opcijas nav. Mums ir tik daudz citu opciju. Mums ir 40, ne, cik mums tie veidi tur ir, ar sporta veidiem. Mums ir 40 olimpiskie sporta veidi, kas visi pārstāvēti sporta skolās. Nu, līdz ar to pārāk liela izvēle, un cilvēks jau dabīgi vienmēr izvēlās to. Nu, es atceros pēc sevī, man tēvs ir vietlēts. Es mēģināju skriet, un mani visi apdzina. Es skatījos, kad man bija 10 gadi, nu, kur es varētu startēt, kur vismaz būtu labāks rezultāts. Izvēlējos barjeras. No, labi, tajā brīdī arī pieteicās, es vairāk barjerās arī izgāzos, pirms es kļuvu par basketbolu. Tā kā cilvēks jau meklē, ja viņam nesanāk kaut kur, kur es varu sevi atrādīties. Un tas it kā no vienas puses labi, bet no otras puses tiem galvenajiem vaļiem, tas jau mūsu mazajā valstī, kur mēs esam, tā esam tikai 1,6 miljonu cilvēku. Nu, tā konkurence ir dabūt tos talants vēl sarežģītāk. Mm-hmm. Labi, tātad par lielām reformām sporta skolu sistēmā jūs kā basketbola savienība ar savu priekšlikumu neplānojat. Nāk, jūs šobrīd fokuss ir internāts. Noteikti mūsu fokus ir internāts, jo kāpēc vēlreiz runājam par sporta skolām, mēs neesam pret privātajām izglītības iestādēm. Noteikti nē. Es domāju, ka tur jābūt tieši balansam, lai nodrošinātu. Tu nav runa pret. Jā, tieši tā. Tāpēc, kur tu to tā kā uzķēri? Jā, jā, tā kā ja gadījumā veidosies privātās institūtes, privātās izglītības iestādes, mēs noteikti viņus atbalstīsim. Mēs noteikti teiksim, ka tādām ir jābūt, jo tas veido konkurenci. Nē, runa bija, tas Mārtiņa stāsts bija par to profesionālā ievirze pret interešu izglītību. Vai tur mums ir kā basketbola savienībā redzējums, kā šo finansēt savādāk, dalīt savādāk? Vai tur būs priekšlikumi? Es regulāri saku priekšlikumus, ka katram bērnam nevar būt vienāds finansējums. Tas nozīmē, ka ja mums ir talanti, tad tiem jābūt lielāks finansējums, ir īpaši sākot no kaut kādām, es šobrīd vienkārši ņemu skaitli, MT6, MT7 vecuma grupām, kas ir nosacīti 8.–9. klases. Tā, uz to bērnu basketbolā ir jābūt lielākam finansiālam ieguldījumam nekā uz to, kas ir interešu izglītībā. Tas ir mans redzējums, un tāpēc to es redzu kā ekscelences centru, kā atbalstu varbūt tur kādiem reģionu centriem, kas ir Liepāja, Valmiera, Ventspils, Gulbene, Ogre, nu, kur jau izveidojušies lielie klubi. Tur noteikti to vajadzētu. Bet šobrīd, nu, kā mēs visi sakam, visiem vienādi, lai mēs visi kopā sportojam, profesionālais sports nevienam īsti nav vajadzīgs, nu, tāda ir šobrīd mūsu politika. Dažādi viedokļi ir par jaunatnes basketbolu. Artūru Šenhofu intervijām viņš teica, mums valda sociālisms un varētu pat, teiksim tā, citās valstīs no vairāk no vecākiem prasa. Un tādā gadījumā arī intervijām Diāna Zaļupi, Limbažu novada sporta skolas direktori, viņa saka, jaunatnes līga roku izlaušana šobrīd pašvaldību sporta skolām jaunatnes līgā jau piedalīties paliek uz robežu pa dārgu, ļoti divi tādi polarizējuši viedokli, ko lielā mērā veido arī vidi, kurā viņi paši atrodas. Vieni ir Garkalna, otri ir Limbaži, citas ekonomiskās iespējas. Starp šiem polarizējušiem viedokļiem, kur tu redzi sociālisms vai roku izlaušana, kur mēs esam ar jaunatnes basketbolu?
Es domāju, šeit parāda ļoti labi vienu stāstu, ko tu pirms tam minēji. Viens ir tendence uz profesionālo ievirzi, uz attīstību, otram ir uz to, lai būtu grupiņas, lai bērni spēlē, jo redzēja mūs jābrauc pa tālu, jo tur attiecīgi pretinieki savādāki vai tamlīdzīgi. Nu, tā nevar būt. Nu, līdz ar to mums ir jāsaprot, ko tam mēs īsti gribam. Arī nabaga sports skolas, jo šobrīd vienai pašvaldībai vajag kausu, vienai pašvaldībai vajag bērnus, lai viņi noņem no ielām, lai viņš nepīpē, nedzer, lai viņš sporto. Tā kā, nu, katra pašvaldība ir tā kā sava veidā, ar savu redzējumu, ar savu politisko uzstādījumu, un kopā valstiski jau nav nu, ļoti grūti to uztaisīt, jo katra pašvaldība ir savas iespējas, savi treneri, sava infrastruktūra. Nu, un tad līdz ar to skaidrs, ka, ja Limbažos nu, tas basketbols arī sportskolā var būt nav nostādīts, ka nu, galvenais ir rezultāts, nu, tad veidojās atkal tās domstarpības. Bet tie nav tikai Limbaži par es pastījos, piemēram, jūsu gadu pārskatā, 22. Gadu, tad izdevumi jaunatnes līgai 198 tūkstoši, ieņēmumi no dalības maksām 120. Nu, milzīgs īpatsvars joprojām tam, ko dalībnieki pašienes tajā budžetā. Tiešām tā kā nevar vairāk basketbola savienība atļauties novirzīt par, nu, principā 78 tūkstošiem eiro sezonā? Ir lieta tāda, ka mēs visi runājam par sponsoru piesaisti. Bet nu, tu ļoti labi zini, tu arī darbojies. Cik ļoti grūti piesaistīt sponsorus divām. Es nerunāju šobrīd, ka mans bērns kaut kur sporto, es iedošu kaut kādai komandai, lai aizbrauc nopērk somas. Cik globālai idejai, kur nesporto mans bērns, ir grūti piesaistīt un sieviešu basketbolu. Tā kā tās ir tās divas lietas, kas, diemžēl, visu laiku tiek finansētas no vīriešu izlases. Tā ir tā realitāte, ka vīriešu lielā izlase kopumā baro visu attiecīgo, teiksim tā, nevis baro, piebaro attiecīgo visas pārējās struktūrvienības Latvijas basketbola savienībā. Tur sanāks tā, nu, biļešu ieņēmumu bija virs 600 tūkstošiem, nu, pārsvarā, protams, lielā izlase dotācijas no valsts struktūrām ir 3 miljoni. Bet no dotācijas kam? Tur pārkal pus otrs vai 2 miljoni aizgāja uz Eurobasket? Jā. Un arī pirms... Un no vēl... FIBAS nepiln 300 tūkstoši, tur katru gadu ir izvienāda tā summa. Nu, tas ir tas, ar ko jūs strādājat. Ar FIBU atkal ir savādāk. Ja mēs skatāmies par FIBU, dotācija ir daudz, daudz mazāka. Vienkārši ir kaut kādas, teiksim tā, es teiktu, FIBAS faili, kuru pēc tam mēs no viņiem attiecīgi piedzinām. Ja mēs runājam par to gadu, tas laikam bija, kad bija pasaules kausu 19, vai ne? Līdz ar to mēs nevarējām. Jā, līdz ar to mēs nevarējām nodrošināt ar tiem resursiem, kas mums ir, jo vajadzēja dabūt naudu 6-7 mēnešos, to mēs nevarējām dabūt. Līdz ar to starpību mums piešpricēja FIBA. Ikdienā tā nav, ikdienā tev pat jāmaksā licenzi FIBAI, lai tu varētu uztaisīt arī jauniešu sacensības. Bet pa jaunatnes līgu, nu tie 78 tūkstoši, labi, mēs saprotam, ka jaunatnes līgai nekad nebūs lielie tie sponsori, kas ir izlasē. Tāpat laikā runājām arī šī sižeta cikla ietvaros ar Raimondu Zepu, kurš izmēr to ir kādreiz nodarbojies basketbola savienībā. Viņš teica, ka kopumā atrast nevajadzētu būt baigām problēmām. Runāju viņš nāk un atrod. Par apjomiem. Viņš jau ir citos darbos. Jā, un tāpēc redzi, tas ir atkal, ko mēs laiku ideju. Sodīt mēs gribam, bet kaut ko darīt mēs neviens negribam. Paturpināšu to ideju. Tā tad ir uzņēmumu segmenti, tur jogurtu ražotāji, saldējumi un tādā garā. Ģimenēm draudzīgi bērniem saprotam zīmoli. Kas īstenībā mēs redzam bērnu sporta sacensībās arī labprāt iet iekšā. Jā, tās summas tur nav kosmiskas, tur, bet ir arī bijuši lielāki gadījumi, maksim, katru gadu 60 tūkstoši tieši bērnu vieglietekai. Nu, tā kā precedenti ir basketbolā šie ģimenei draudzīgie zīmoli. Arī esam bijis Kāruma kauss, kādreiz Baltais kauss, kaut kas ir bijis. Kā ir šobrīd viņi tā kā sāk griezt muguru vai kāpēc nesanāk? Nē, viņi negriež muguru, bet ir viena lieta, ka basketbols tas vairs nav tas basketbols, kā bija Raimonds Zepa laikā, kad pirms 10 vai cik gadiem viņš strādāja. Tad tu nāc kā basketbola savienība, tev ir trīs produkti, ko tu vari pārdot. Šobrīd visur, kur tu ej, pa priekšu tev ir, tā ir Latvijas izlase basketbolā, ja? Un pie visiem, ko tu nāc, viņi uzreiz redz. Viņi redz tikai to. Viņi redz tikai to, jo tas ir šobrīd tāds hypes uztaisīts. Nu, arī šobrīd, nu, mēs saprotam, Kristaps spēlēs, rīt nespēlēs, kā būs, ka to, nu, tu vari runāt par ko tu gribi, tāpat visi cilvēki gaida, klausies, tur biļešu vairs nav, nevar kaut kā dabūt vēl biļetes. Visi tās ir... Tas kaut kādā paradoksālā veidā mazliet ir izlases panākuma apgrūtina zīmola piesaisti pārējiem visam basketbola savienības portfelim. Noteikti, jo kā manā ideālā pasaulē es to redzētu, diemžēl Latvijas basketbola savienība ir spiesta nodarboties varbūt ar tām lietām, ko
daudzas lielās federācijas nedara. Piemēram, es pieminēšu ACB līga nav zem federācijas. Svānijas nav, LKLs nav zem federācijas nav. Līdz ar to, tas būtu tikai labi, ja mums beidzot varētu atrasties outsource, kas paņemtu zem sevīm attiecīgi līgas. Lietuvā jauns līga jau arī nav zem federācijas. To visu jau viņa zem federācijas ir attīstības programmas izlasē, protams. Jaunas līga jau pati sevi nav. Līdz ar to, ja es sevi pie sponsoriem, un iedomājos atnāku, un man ir, piemēram, 15 produkti. Apmēram, nu, ko jūs gribat? Nu, skaidrs, ka visu nav un davai izlases. Bet, ja man būtu konkrēts viens cilvēks, kas piemietu, esmu atbildīgais par jaunatnes sistēmu. Viss. Un es to koordinēju. Nu, šobrīd, diemžēl, ar tiem resursiem, jo arī no valsts vai no citām programmām vai no Eiropas, ko mēs dabūjam finansējumu, tu jau praktiski nedabū finansējumu administrācijai. Un tā ir tā galvenā lieta. Tu visu laiku tev iedod, piemēram, programmai, ko tu uzreiz visu novirzi tur, nu, nezinu, grīdas nopiešanai, nolakošanai, tur tiesnešiem, bet kā administratīvam darbiniekam vai mārketingam vai grāmatvedim, kas no viss ir vajadzīgs, tam naudas nav. Tas atkal jādomā, kā piesaistīt no lielās izlases, pateicoties sestiem spēlētājiem, pateicoties mūsu atbalstītājiem, kur pēc tam mēs piešpricējam attiecīgi jaunatnes sistēmu. Bet vienalga lielā izlase, tātad tomēr paver jums iespējas nu, dabūt atbalstītāju principā basketbola savienībai? Protams, jā, protams. Noteikti paver, bet... Bet nesanāk to jaunatnes līgu, netik ļoti, lai jaunatnes līga būtu vairāk nu, budžetā šobrīd. Bet tas ir 21. Gads, ja mēs paskatīsim... 22. Tas ir. 21. 22. Droši vien. Nē, 22. Gadu paskats. Jā, šobrīd, ja mēs skatīsim 23. Gadu, mums ļoti aktīvi arī darbojās win-win programma, ko vada mūsu valdes loceklis. Tur attiecīgi arī finansējums ir palielinās. Tur pavarās pavisam citas iespējas, citas programmas. Mēs pirmo reizi jaunieši esam aizsūtījuši uz Ameriku. Nevis sākumā mācīties, bet atrādīties. Mēs esam ļoti daudz seminārus rīkojuši. Tā kā, nu, bet te ir nu, stāsts par to lielo. Nu, ja mēs skatāmies jaunatnes basketbola līgu, nu, tātad kas ir uz pašiem dalībniekiem? Principā viss transports uz viņiem, trenēšanās inventārs, nu, principā basketbola savienības, tas tā tiesnešu apmaksas, tiesnešu atrašanas, viss. Basketbola savienībai sanāk šobrīd fināla turnīra organizēšana, tiesnešu norīkošana apmaksas fināla turnīriem un balvas. Un kalendāra sastādīšana, kurā dalībnieki paši vienojas par izmaiņām, principā, pēc tam, kad viņi... Tā ir tā galvenā problēma. Jāveic, līdz ar to, nu, tev neliekas mazliet tomēr nesamērīgi. Un ņemot vairāk, ka jaunatnes basketbols ir pamats tam, lai vispār pēc tam tev būtu tie sponsori, kas aplaudē par izmaiņu. Jā, es domāju, ka šeit ir viena milzīga kļūda, ko daudz cilvēki nesaprot. Jauniešu basketbolu, jaunatnes līga un jaunatnes izlases. Tas viss ir jauniešu basketbols. Un ja mēs paskatīsimies jauniešu izlašu kontekstā, tad tur ir 400 tūkstoši. Ja mēs tos visus ciparus saliekam kopā, tā ir ļoti iespaidīga summa. Tas ir, ko tu minēji, jaunatnes līga, tie ir 90% tā ir interešu izglītība. Attiecīgi par pāriem nu, talentiem. Formāli, bet praksē. Jā. Nu, praksē, nu, jā. Idejas, jā. Līdz ar to, par pāriem, ko mēs paņemam, ko mēs gribam nu, jau virzīt pavisam citā gaisotnē, tur jau pieslēdzās pavisam citas summas. Un ja mēs ja mēs dabūsim ekscelences centrus, ko mēs arī strādāsim, tur būs vēl pavisam citas summas. Tā ka šobrīd, nu piedodiet, ja kāds bērns grib sociāli interešu pulciņā nodarboties, nu nevar basketbola savienība nosakt visu. Mums ir 8000 bērnu. Tas nozīmē, ka 8000 nav izlases dalībnieki. Viņi potenciāli izlases kandidāti, protams, bet nu, tomēr reāli kandidāti no katra vecuma grupas ir 16, par ko ir ļoti liela aprūpe, par ko ir šobrīd ieguldīti no Latvijas, es domāju, no jauniešu sistēmām no futbols, nākamies ar mēs, ļoti daudz resursu tiek guldīti tieši jaunatnes sistēmā. Tā kā neņemsim nost tās divas bet jūs lietas. Plānojat arī, nu viena no Mārtiņa idejām, Mārtiņa Tīs idejām bija būt jāveido treneru rangs, nu, pēc kā arī droši vien nākamais solis ir rast iespēju labākos treneris kaut kā ranžēt atalgojumā. Nu, piemērs ir bijis vieglatlētikas savienība, kas uztaisīja top, man liekas, 15 vai top 20 treneru rangu un katram piemaksāja pie algas pāris simtus mēnesī līdz brīdim, kamēr viņiem tam bija valsts finansējums no Sporta federācija padomas, tad beidzās tas finansējums, viņi to beidz. Bet idejas, ka viņi bija nu, kaut kā motivējuši treneris. Tu atkal runā par to, kā mēs pārdalām valsts finansējumu. Nevis piesaistīt to nav. Arī jūsu izcilības centrs ir valsts finansējuma pārdala ar Eirobas, kas 2000. Jā, tāpēc mums ir doma, ka ja mēs dabūsim ekscelences centru, tur jau būs mūsu labākie treneri.
atšķirībā no vietlietas, kas tur ļoti elementāri uztaisīt rangu, tur ir individuālie sporta veidi pēc rezultātu. Šeit attiecīt to rangu uztaisīt ir ļoti, ļoti grūti, nu paņemsim Krāslavu. Nu Raitim Timam, Jānis Timam gadījās tāds 1-10 gadiem, bet tāpēc viņš sliktāk strādā. Vienkārši tur to resursu ir daudz, daudz mazāk. Tas nekā... arī jautājums par kritērijiem. Tieši tā, par kritērijiem. Kā mēs... jūs paši varat vērt? Jā, Mārtiņš Tīs ir treners. Es neesmu treners. Es labprāt uzklausīšu un īstenošu jebkuru treneru ideju, kas viņuprāt būtu jāmaina. Tā kā es aicinātu Mārtiņu Tīsu nākt uz jaunas komisiju vai treneru komisiju ar idejām, aizstāvēt to. Un labprāt, es domāju, ka mēs, ja būs labas idejas, mēs noteikti to arī ieviesīsim. Labi, gan jau, ka viņš sadzirdēs šo uzaicinājumu un gan jau vērsīsies. Tu pieminēji to pasaules čempionātu U19, arī jūsu gadu pārskatā man aizķēra uzmanību ieņēmumu no dalības maksām tam turnīram 108 tūkstoši izdevumu, 712 tūkstoši. Tā jūs pašu gadu pārskatā atšifrēja U19 čempionātu, ko rīkojāt. Kur tāda nobīde, tāds mīnus uz vienu pasākumu? Pagad, tas bija pasākums, bija fiskāli neitrāls, pa pasaules kausu runājumu. Jā, Udeimts, tā. Jā, viņš fiskāli neitrāls. Dalība bija noteikti, nu, pēc pasaules kausa datiem mums viss ir jānodrošina. Tā kā no dalība, no komandām? Ieņēmumu no dalības maksām, jā. Tur bija pozīcija gadu pārskatā. Pēc tam izdevuma 712 tūkstoši. Jā, tie bija papildu lietas, ko mums ir jānodrošina jau pēc FIBA manuāļa. Un ja lielās komandas, kas brauc, viņas brauc, nu, piemēram, papildus dienas uzturēšanas, papildus numuriņi, papildus ēdināšana. Tā ir papildus izdevumi, ko komandas sedz no standarta bāzes, kas nav noteikts reāli FIBA reglamentā. Pēc idejas mums ir jānosedz, ja nemaldos, 12 istabiņas katrai komandai. Mums ir jānodrošina transports. Konkrētā laikā, ja dažas komandas atbrauc 2-3 dienas iepriekš, kas nav tajos rāmjos, tas skaidrs mēs to iekasējam un ieliekam dalības maksā. Visa pārējais finansējums tika mums pašiem atrasts, un gads ir pabeigts arī šajā pozīcijā ar fiskāli neitrālu. Bet te sanāk mīnus 600 tūkstoši. Es vienkārši kaut kā nepareizi interpretēju vai lasu? Es domāju, nepareizi interpretēju, jo pasaules kauss. Kas jums veidoja tad tos ieņēmumus, krietni lielākus? Jā, mūsu ieņēmumus veidoja valsts atbalsts, ja nemaldos bija 400 tūkstoši. Rīgas doma nāca palīgā ar 200-250. Tas tā kā pie dotācijām tā gada? Jā. Nu, protams, jā. Un tad Daugavpils doma mums nāca ļoti palīgā, piesaistījām kādu sponsoru. Tā kā šis pasākums noteikti nebija ar mīnus zīmi. Bet tas, ka izdodās piesaistīt šīs lielās naudas lielajiem pasākumiem, citām basketbola iniciatīvām reizēm neizdodas analogas summas, kur ir tā, tas spēles laukums, sauksim to tā. Kāpēc ir kaut kāda segments un tie pārsvaru šie pasākumi, kur valsts labprāt, un ir kaut kas, kaut vai tāpat jaunas basketbola līga, kur mēs varam sapņot tikai par tādiem naudas apritēm. Tas ir elementāri, ka šis pasākums U19 pasaules kausa, Eurobasket 2025, tas ir pirmkārt kaut kas ārpus rāmjiem, kas ikdienā netiek finansēts. Šī ir projekti, kur valsts tiek reprezentēta, kur atkal pieslēdzās ne tikai sports, kā mēs to saprotam, kā komandas atbrauc, bet tas jau veido savu veidu sporta turismu. Labi, U19 pasaules čempionu ziņā tas ir mazāk, bet ja mēs skatāmies Eurobasket 2025, nu, šobrīd mēs esam veikuši ar četrām dažādiem aprēķiniem, cik lielu peļņu tas ienesīs valstī. Valsts ienesīs vismaz 17 miljonus no PVN. Tad iedomājies, kādu vēl finansējumu tas ienesīs otrreizējā tirgu, ka tie paši fani atbrauks varēs ar ģimenēm pēc gada. Kā tas ir informatīvā bāze, jo piemēram, visi turki neatbrauc, bet Turcija ir 80 miljoni iedzīvotāji. Tie 80 miljoni, protams, ka visi nē, bet nu kaut vai 20% pasekos līdzi un zinās, kur tā Latvija. Tā ka tas labi, ir tas pieaugušais, jā, bet visi šie U-čempionāti. Nu, tur mēs neredzam, tur pilnas tribīnas, tur turistu. Tad mēs vairs netaisīsim. Ja sabiedrība to neres, tad mēs to netaisīsim. Nē, kur izdodās tas piesaistīt finansējumu un neizdodas it kā citām lietām, kas arī, kā tu pats teici, nevar būt atraut jaunatnes izlases no jaunatnes līgas. Jā, tāpēc mēs ļoti aktīvi strādājam arī ar izglītības zinātnes ministriju, arī šobrīd ar Olimpisko komiteju, lai vairāk un vairāk piesaistītu naudas tieši jauniešiem, kas ir jauniešu izlases. Jo kā es saku, ka jaunatnes līga lielākoties, nu tomēr tas ir
diemžēl, visi jaunatnes sports ir pārtapis par sociālo projektu. Izņemot kaut kādi 10-20, labi, 20-30%, kas iet uz ekscelenci. Nu, tā ir tā realitāte. Bet kas pie tā varētu būt vainīgs? Tā ir sabiedrība, tie ir treneri, varbūt treneri, kas ir bijuši vēl viņu treneri, es domāju, tā ir sportsko vadība, domāju, tie ir vecāki, tā ir basketbola savienība, izglītības ministrija. Es domāju, ir tā, ka mums laika gaitā ir pārāk daudz viss samests vienā katlā zem vārda sports. Sports mūsdienās, tas nav tas pats sports, kas bijis pirms 30 gadiem. Sports, tā kā mēs saprotam, ir profesionāla ievirze, izlases, izcilība un tā tālāk. Otra joma – sports, tas ir turisms, sports, tas ir bizness. Kā mēs redzam, piemēram, jau sākot no talantiem, viņus tur pārpēk, audzina lielās algas. Sports – tā ir veselība. Tas ir interešu izglītība, tā ir sports, tā ir aktīva kustēšanās, tā ir tā paša bumbošanās. Cik es zinu, tu arī esi aktīvs basketbolists brīvā laikā. Jā, bet brīvā laikā tu spēlē. Tas nozīmē, ka tu nu, grūti, tevi pa grūti pa sportu nosaukt. Es arī neesmu vietlēts, kaut arī šad tad soļoju ar savu suni pa mežu. Nu, es neesmu vietlēts, bet tajā pašlaikā tas ir aktīvs dzīvesveids. Mm. Tā kā šobrīd viena no lielākajām nozerēm ir atstāta tādā kā pabērna lomā zem izglītības zinātnes ministrijas, kur viņai noteikti nav prioritāte, un tā nevar būt prioritāte. Jo tomēr vispārējā izglītība, nu, tas jebkuram normālam cilvēkam saprotams, ka tas ir daudz svarīgāks nekā sports izglītos cilvēks. Bet pašā laikā tā ir ļoti, ļoti liela neattīstīta nozare, kas Latvijā ļoti klibo. Un tur nu nevar tu izraut, tagad izrausim basketbolu, pēc tam vēl kaut ko, un tad viss vienkārši sabruks. Tur jātaisa pilnīgi jauns restarts, pilnīgi jauns audits visai sporta sistēmai. Nu, un daudzām federācijām ir jāsaprot, ka kuri ir lielie sporta veidi, kuri tiešām piesaista tos jauniešus, kuri veido to vilkmi, nu kā tu izdarīji hokejas mājā, nu, lai nu kā atvilkt uz brības pieminekli 35-40 tūkstošus, tas ir super. Un tagad to bērnu ir vairāk. Tas, ko mēs arī secinājām, ka kad ir lielie basketbola pasākumi vai kaut kādi porziņas parādājās NBA elitē, uzreiz ir daudz vairāk bērnu nodarbojas ar basketbolu. Tā kā, nu, futbols, basketbols, hokejs, nu tā ir vilkme. Tā ir vilkme sportam. Nu, un tad līdz ar to gribētos, lai arī sporta sabiedrība saprot, ka ja nebūs šo, ja nefinansēs šos lielos sporta veidus un nebūs to lielo sasniegumu, nebūs mums medaļas pasaules kausā hokejā. Nebrauks mums pasaules kausu basketbolā. Un tad tās runas par, ka jādot jaunatnes sportam, jādot tautas sportam, nu, ja nebūs vilkmes, nebūs kas sportot. Nē, bet tur jau ir tas, ka to vilkmi jau pēc tam veido spēlētāji, nu, kaut vai basketbola sakarā, kur jaunatnes sportā ir labi nofinansēti bijuši, nu, basketbola sporta skolas sistēmā ir bijis labi nofinansēts. Tātad bijis labi nofinansēts. Uz citu sporta veidu fondu. Tu nevar salīdzināt Māru Štrombergu iespējas no sporta skolas sistēmas un Dāvi Bertānu, kurš 18 gados aizbrauc, un līdz tam bija Rūjienas nodokļu maksātāji, Valmieras nodokļu maksātāji un Rīgas nodokļu maksātāji. Nu, viņam handikaps par Māru Štrombergu, novadnieku, tādā ziņā. Un tajā brīdī vienkārši tas šobrīd tas sporta sabiedrības, tas diskusija jābals, nu, iespējams, kādā mērā ir vai pieaugušos, cik tālu, kāpēc, kāpēc tos, kāpēc olimpiskā vienība, labi, slikti, 200 sportisti, varbūt 20 izlases pieaugušo basketbolā, it kā varu dabūt sponsors, pa maz, daudz saprot, nu, pa to ir tas stāsts, it kā, ko tu arī te iezīmē, un tajā visā, nu, arī prasās no katras federācijas aktīvu pozīciju, jūs viņu kulāros, cik es zinu, laikam cenšaties aktīvu paust. Jautājums ir, vai tam visam ir arī bez tā viedokļa, ko tu tikko paudi, arī kaut kāda strateģiska vīzija. Nu, kāds tad ir šis sporta klājuma piedāvājums, kā tu redzi basketbola savienību? Ja tu aicināji tikko Mārtiņu Tīs nākta priešlikumu, tad kur ir basketbola savienības priešlikums izstrādāt programmu par sporta finansēšanu, ko jūs iesniegsiet izglītības ministrijā? Jā, mēs regulāri dodam savas idejas. Mans uzskats ir vienkārši, ka arī šobrīd tas, kas rakstīts sporta likumā, ir nelīdz galam tiek finansētas izlases. Jo, ja mēs skatāmies no tā viedokļa, ka ja sporta likumā rakstīts, ka komandas sporta spēles ir valstī jānodrošina. Jā. Līdz ar to, uzskaitīs olimpiskās. Jā, līdz ar to viss pilnīgi netiek nodrošināts. Pa lielam mums tiek nodrošināta pusi. Tad tu iedomājies, ka ja to pusi, ko mēs līdzfinansējam, varētu iegrūst klubos, varētu iegrūst jaunas sistēmā, tas būtu baigais uzreiz, nu, tā kā atspēriem punkts arī citiem dalībniekiem.
Šobrīd ir tā, ka, nu, diemžēl, protams, ka valsts ļoti, ļoti palīdz savās iespēju robežās, bet līdz galam mēs esam izauguši, nu, mēs vairs neesam Bulgārijas līmenis basketbolā. Mēs tomēr esam tuvu Francijas līmenim. Un Francijai aizbraukt uz pasaules kausu ar budžetu 35 miljonu federācijai un Latvijas basketbola savienībai aizbraukt uz pasaules kausu ir identiski izdevumi. Ir identiski 12 spēlētāji, ir trenera korpus, manuprāt, ļoti līdzīgs, un izdevumi ir vienādi. Bet iespējas, kur pasmelties, vai nu no 50 miljonu nācijas, kur šis sponsors saņem uz krekliem Francijā 15-20 reizes vairāk nekā mūsējais, valdības atbalsts, kur ir 20 reizes vairāks nekā mūsējais. Nu, ir... Labi, tur nevar salīdzināt. Nesalīdzinām valsts lielu mekanomiku. Jā, jā, bet tajā pašā laikā federācija, tur, kā es minēju, tajā pašā Spānijā vai Francijā vai Lietuvā, viņas neatbild par sociālajām funkcijām. Viņas atbild tikai par ekscelenci, viņas atbild tikai par izlasēm, viņas atbild tikai nosacīti, varbūt arī par sieviešu basko kā kurā vietā. Līdz pārējais to dara klubu sistēmas, Spānija, Francija, Itālija, visa jaunatne ir zem klubiem, nav sportskos, ir klubi, cita sistēma, jā, bet viņa ir, to nedara federācija. Bet šo visu noformulēt projektā rakstiskā Andai Čakšai uz galda basketbola savienību. Plānu darīt? Mēs pat taisnot pie Andris Čakša netiek, ka mums ir attiecīgi caur, kur mēs esam biedri. Lokā vai LSFP, ar Loko un LSFP mums ir federācijas prezidents, ir arī viceprezidents šobrīd gan Lokā, gan LSFP. Notiek ļoti aktīva mūsu, es neteikšu mūsu ideja lobēšana, jo nu, tomēr basketbols, hokejs, futbols, kā es minēju, ir tādi vaļi, kas velk visu sportu. Un līdz ar to, ja mums būs labi, tad arī pārējām federācijām nu, arī būs labi. Tas kā vēlēšanas auglis, bet projekts uz loku uz papīru, papīru uzlikts. Būs no basketbola savienības visiem apskatāms, diskutējams? Nu, bet sapratu, tu gribi, lai mēs varam piedāvāt savu struktūru, bet jā, sava struktūra mēs vienmēr stāstam, kā mums ir. Nē, tas mēs... es arī, man arī daudz idejas, es viņus reizēm publicēju. Tu vienkārši jā. Tikko aicināji, lai nes uz basketbola savienību izvērstu projektu, diskutēsim, vai jūs nesīsiet jau pa lielo sporta sistēmu izvērstu projektu. Mēs noteikti nesam idejas par konkrētiem projektiem. Šobrīd, nu, piedot, mums arī nav tādu resursu, man jāņem... trīs cilvēki darbā, lai uztaisa kopējo bildi par Latviju, par Latvijas sportu. Tas šobrīd, nu, tas nav iespējams. Mums nav nevienam tādu resursu. Mēs jau tā tagad pasaules kausā, man ir darbinieki strādā uz izsmaušanas robežas. Nu, ja kaut kādas idejas īstenot, jā, bet tev ir jāspēlēt, ka tā pati LSFP vai LOKS, viņš jau arī īsti neatbild par sportskolām. Par sportskolām atkal atbild vienu... Nav runa par sportskolām tik ļoti kā par sportu. Budžeta mums nav šobrīd vienas sporta organizācijas, kas kontrolē vienu, teiksim tā, sporta plūsmu. Mums ir vairākas sadrumstalotas sporta organizācijas, kas tieši tāpēc arī rada haosu sporta vidē. Mhm. Nu, tātad jūs cerat uz apvienoto sporta. Mēs to vienmēr arī teikuši, ka tiklīdz būs viens partners, apvienotais partners, tad būs daudz vieglāk arī komunicēt. Arī ar valsti, jo tas ir skaidrs, ka arī Čakšas kundzei ir baigi grūti, ka to nāk 96 federācijas, plus vēl 5 liela nevalstiskās organizācijas, un visas deklarē savu ideju. Nu, es arī ļoti labi saprotu viņas nostāju, ka viņai tas ir pa daudz, nevajadzīgi, ka mums vajadzīgs viens partners ar valsti, ar kuru mēs visi komunicējam, un kopā taisam savu sporta māju. Pabeigsim ar klubu basketbolu, un arī ļoti būtisks, teiksim tā, pamata akmenis visai kopējai basketbola sistēmai un tam, ko mēs pēc tam redzam ar lielu izlasi. Šobrīd, laikam, grūti ir pateikt, ka elites līmenis Latvijas klubu basketbolā piedzīvo tos labākos laikus. Un atkal mēs redzam paradoksāli vai neparadoksāli. Otrā, trešā divīzija izstās ar augšupejošu līkni, parādās kaut kādas ambiciozākas komandas. Vietēji līdztei to novērtē, vietējais uzņēmējs to novērtē. Nu, tur atkal tāda liela stabilitāti vērojam, bet vienmēr viens no tādiem barometriem nu, veselīgai klubu sacensību struktūrai vai cilvēki raujās uz to eliti. Nu, tad klubu basketbolā mēs jau gadiem redzam, ka tā baigi neraujās esošie. Un tagad, piemēram, nodibinās jauns klubs, kas uzreiz pat taisno var ielikt elitē, nu, kas arduršiem kaut ko liecina par tradīcijām un par to visu. Ja tev jāmēra tā kopējā temperatūra klubu basketbolā šobrīd Latvijā, kāda tā ir tur tuvāk Morgam vai tuvāk kaut kam citam? Es negribu teikt, ka tuvāk Morgam vai tuvāk kaut kam citam. Manuprāt, tas ir Latvijas klubu sistēma šobrīd izdzīvo tādu pārmaiņu laiku.
Jo līdz šim kas notika? Mums bija, līdz šim mums bija ļoti tāda Austrum Eiropas Padomju Savienības finansēšanas modelis, ka palielam, ka Krievijā, tā kā bija Ukrainā, Rumānijā, 90% tie ir kas sastāda. Tie ir vai nu pašvaldība, vai nu politiskie sponsori, kur dīlu gadījumā... Jā, pašvaldība kapitāls sabiedrības jā, jā, jā. Politiķi tieši tā. Kontrolē. Šobrīd jau mēs lēnām sākam pāriet jau uz vairāk rietumējisku modeli, kur mums veidojās, nu, piemēram, kā Ogrē, ir fanu kultūra, cilvēki, veidojās kaut kādas vietējo atbalstītāju grupiņas, kaut kādi pasākumi, kur vietējie cilvēki kopā ar basketbolu, sponsori sajiet kopā, veido komunas. Komunu veidošanas lēnām sāk pāriet tā, kā tas ir nu, ļoti daudz, kur rietuma Eiropā. Beļģija, Holanda, Vācija, nu, tur visur veido, nu, ja tev nav cilvēku interese basketbolam, tev ir pašvaldība, nu, ja man nenāk tur 500-400 skatītājus katru spēli, ja tur nāk 40, nu, tad kāda jēga man no tā? Nu, arī pašvaldības var saprast. Līdz ar to klubi šobrīd pārdzīvo tādu pārmaiņu laiku. Mēs redzam, ka skatītājs lēnām atgriežas, bet nu vislabāk, protams, ka to dara Nacionālās līgas klubi, jo bet tur atkal cits tās. Tur atkal ir sava veida tāds vietējais lokālais patriotisms. Tu, ko mēs redzam, ja mēs pastāvamies Nacionālās līgas klubi Rīgā, nu ja nav diži apmeklēti, bet ja mēs skatāmies Kandavu, Gulbeni, kad bija Jēkabpils, nu Saldus, Nu, tur visa koma, visa pilsēta bez mazai pēc darba atnāk un atbalsta savējos puišus. Tur spēlē savu puišu. Tur vietējie viens otru pazīst ar komandu, es domāju. Nu, tā ir tā komuna lēnām, ko mazā ja, valstī vedos. Tur viss kārtībā, un tā jau arī klubu sports visā pasaulē attīstās. Jautājums, ko darīt ar elites līmeni? Ko ar basketbola savienību darīt ar elites klubu basketbola? Vai vispār jums ir kaut kas jādara? Šobrīd, kā mēs redzam, ka mums būs vai nu vienādi ar Igauniju komandu skaits, vai nu pat vienu vairāk. Jo Igaunija jau arī viena komanda jau nobira, izskatās, ka tur varētu būt problēmas vēl vienai. Tā kā nu, nav tikai, ka mums ir problēmas. Mēs esam pārāk maza valsts, un tajā mazajā valstī nu, ir grūti uzturēt 10-12 profesionālas futbola komandas. 8-10 profesionālas basketbola, hokeja, volejbola. Nu, mums ir resursi tāds, kāds ir. Ja mēs pastāvamies piem Spāniju, nu, tad vienkārši mūs visu sauc ar Spāniju, tāpēc arī sauc ar Spāniju. Ir Andalūzija. Ir, piemēram, Katalonija, Baskonija, un tur katrā reģionā ir viens, maksimums divi klubi. Un tur ir daudz lielāka ekonomika, labāka ekonomika. Tur ir vairāk iedzīvotāji, mēs skatāmies par reģioniem, bet viņiem ir mazāk klubi un koncentrētāk. Ja būtu mums viens, divi tādi spēcīgi klubi, kas varbūt startētu kaut kādā paplašinātajā, piemēram, Ziemeļlīgā, tad to finansējumu, ja mēs tā saliktu kopā pa visiem klubiem, viņš nav nemaz tik maziņš. Protams, ka viņš nav Žalgiru līmenī. Bet viņš nav nemaz tik maziņš, un līdz ar to mēs būtu daudz konkrētspējīgi. Bet mēs 8-10 sadrumstoti klubi, nu, protams, ka to finansējam no tādā Jēkabpilī, Liepājā, Ventspilī, Valmierā, nu, ir daudz grūtāk dabūt nekā Rīgā. Tā kā paldies tiem cilvēkiem, kas ikdienā šo ņemās, tas ir elles darbs un cepura nostiņa priekšā, jo mazās pilsētās, nu, 30-40 tūkstoši iedzīvotā pilsētā ir ļoti grūti, atrast finansējumu, lai konkurētu ar Eiropas līmeņa komandām. Nu, tas praktiski nav iespējams. Bet nāk klubi arī pie jums, nu, prasa finansējumu basketbola savienībai, dalībai, palīdzēt, nodrošināt pamatu. Nu, piemēram, BK Ventspils, es redzēju, gada sākumā janvārī piešķīra basketbola savienību 26 000 eiro sezonas nu, vidū. Nāk tādu ierasta praksa, tā būs citi klubi var nākt? Nē, tā nav ierasta praksa. Mums ir tā, ka mums ar tā kā mūsu klubi ir salīdzinoši mazs, mums ar katru klubu ir ļoti labas attiecības. Un ja kopīgi ar kādu klubu mēs varam piesaistīt ārpus basketbola savienības budžeta vēl kādu finansēšanas avotu kopā, tad mēs noteikti uzreiz atrunājam, cik no tās summas paliek basketbola savienībai izlešu darbībai vai attiecīgi piem jaunas sistēmas nodrošināšanai un cik summa attiecīgi aiziet kādam no esošiem klubiem. Tā kā Bet kopīgs darbs gadījums. No kā viņš sastāvēja? No kopīgi atrast atbalstītāju. Ā, Ventspils. Finansēšanas avotu. Ventspils palīdzēja jums atrast sponsoru. Mēs kopīgi atradām sponsors, tā nav tikai ar Ventspilu, tā mēs sadarbojamies ar ļoti daudziem mūsu biedriem, kas īsti atrunāts arī mūsu statūtos, tā kā paldies Ventspilu un paldies arī daudziem citiem klubiem, jo tikai kopā strādājot mēs varam uzcelt lielus sapņus. Bet tu piekrīti, ka tas arī kaut ko liecina par to šobrīd klubu
teiksim, tā vājuma profesionālajā basketbolā. Pilnībā nepiekrītu. Tas ir beidzot, ir mazā, saku, beidzot klubi ir mainījuši savu nostāju, un viņiem vairs nav tā iepriekšējā domāšana, kā valdība varbūt uzreiz pēc padomju saimnības gadiem. Mēs tomēr ejam plašāk, mēs sadarbojamies, mēs domājam par mārketingu, mēs komunicējam, jo nu, klubi jau ir tie kopā ar sportskolām, kas mūsu to izlasi ir izveidojuši. Viņi neparādījās no nekurienes. Līdz ar to arī mēs veidojam kaut kādas iespējas, kā mēs no, arī no, jau no tā mazā finansējuma varam palīdzēt klubiem. Nu, šo var dažādi skatīties. Piemēram, padomu savienību, tā vairāk pēc tāda atkata sistēmas izstāsta. Bet, nu... Šeit nav atkata, šeit ir kopīgs darbs, tas nav mūsu... Protokolā nav tā baigi atrunāts, kā tur, kur vienkārši tur pamatojums, lai varētu turpināt gatavot potenciālos Latvijas izlašu kandidātus, konkrēti Ventspils. Ne, šeit vienkārši ir kopīgs darbs, mēs tāpat vienkārši nevaram, tas ir kopīgi atrasti sponsori, tādi ir vairāki, mēs kopā pie viņiem ejam, mēs viņus apčubinam izlases spēlēs, mēs viņus apčubinam attiecīgu klubu spēlēs, jo attiecīgais gadījums gan Ventspils, gan pārējie klubi, nu, kā es minēju, viņi jau veido to basketbola sistēmu. Nu, mums vienam un otram ir jāpalīdz. Arī tagad mēs esam atraduši veidu, kā no izlases spēlēm mēs... Ir tā, ka tu, kad pērc biļeti, tu vari ieklišināt, kurai sportskolai tu gribi novirzīt attiecīgo finansējumu. Tas ir atkal tas jaunais produkts, kā mēs, nu, ja mēs mazliet, es nesaku, ka mēs sākam dzīvot labāk, ja mēs mazliet sākam dzīvot labāk, mēs arī mēģinām palīdzēt tie mūsu sadarbības partneriem, kur tā ir maz, attiecīgi klubiem, sportskolām, lai kaut cik viņam vieglāk atvieglot dzīvi. Kas ir tas, kā vēl var palīdzēt elites līmeņu, nu, tā saucamajiem profesionālajiem klubiem, basketbola savienību? Tas ir sacensības kā produkts radīt, vai arī, kā tu teici, iespējams, ka tas ir jārada cilvēkiem no malas un basketbola savienībai. Nav jādomā par Latvijas basketbola līgu vai par PAF, bet Latvijas Igaunijas līgu un tādā garā. Nu, es domāju, ka ja atrastos kaut kādi cilvēki ar lielāku inicitīvu un iespējām, tā kāds atradās Lietuvā, izveidot savu līgu, tas var būt arī Latvijas līgai, varbūt uzreiz nebūtu Latvijas Igaunijas līgai, būtu tāds kā jauns spēriens, jo, bet tur atkal vajadzīgs finansējums. Tur atnāca cilvēks fanātiski pozitīvā ziņā slims uz basketbolu, kurš ieguldīja miljonus projektā, un tad tas jau aizgāja pavisam citā līmenī. Nu, šobrīd es labprāt būšu precīzs, ja kāds man piesnīs un būs uz to gatavs darīt. Šobrīd tādu cilvēku nav, līdz ar to es negribētu, lai mēs salīdzinām sevi ar Lietuvu, sevi ar Spāniju vai sevi ar Franciju, jo katrā valstī ir savādāka politiskā sistēma, savādāka administratīvā sistēma, savādāka mentalitāte, nu, un daudzas lietas ir savādākas. Nu, mēs nevaram sevi pielīdzināt attiecīgi vienai otrai valstī. Mums, piemēram, ir sudrabs U20. Citām mazām valstīm nav. Ja Lietuvai mēs skatāmies, kā es minēju, ir jo citi, tad viņiem viss ir kārtībā. Viņi dabū traumu nespēlē, viņi krīt no A-divīzijām. Tā kā nu, katrai valstī ir savi plusi, ir savi mīnus. Es uzskatu, ka kopumā Latvijas sports, sporta cilvēks, sporta fanāti nu, cīnās ļoti labi uz Eiropas un pasaules fona, jo es nerunāju tikai par basketbolu, bet par kopējo sportu, jo nu, mums ir tiešām ļoti maz resursu salīdzinoši, bet nu, tie rezultāti jau nu, nav tie sliktākie. Viņi ir labi. Uz ko mēs ejam klubu basketbolā? Kāda ir vīzija, kā jūs to redzat? Nu, to jau jāprasa, es domāju, katram klubam ir sava vīzija, ko viņš ir sasniegt. Jā, bet domāju... jums kā nu, pāraugam, kā siltumnīca nebūtu labs termins, bet nu jā, jumta organizācijai Latvijas basketbola. Kā jūs redzat, kur ir jūsu vīzija kluba basketbola? Es domāju, ka šeit ir atkal liela problēma, kas veidojās klubu sistēmā. Tā nav problēma, vienkārši ir divas lietas, kas saskarās. Un Latvijas basketbola savienībai ir svarīgi, lai veidojas izlašu spēlētāji. Bet, ja mēs gribam attīstīt līgu, tad tur jaunie nav vajadzīgi. Tur ir vajadzīgi, lai klubi būtu spēcīgi, piesaistītu labus jau gatavos izlašniekus, gatavos labus ārzemju spēlētājus, amerikāņu spēlētājus, un tad tas ceļ līgas prestižu, nu tā kā atnākot prometējiem, uzreiz, wow, pavisam cits līmenis. Bet tas atkal savā veidā uzreiz gremdē mūsu sistēmas jauniešiem, jo jauniešiem vairs nav kur spēlēt. Tā kā tas atkal, tā kā es to gribētu, un tā kā ja es to gribētu, ja būtu līgas vadītājs, tās ir nu, divas dažādas lietas, pavisam citi mērķi. Nu, līdz ar to šobrīd to visu salikt kopā ir ļoti grūti, ka tas viss stāv zem vienas mājas, jo man primāri gribās, lai izlase, lai tas būtu
papildus spēlētāju izlasēji. Bet, ja mēs skatāmies globāli, priekš līgas, kad tur īpatsvars ir jaunajiem, nu, tas nav pārāk labi. Tā, kā, nu, tā ir tā galvenā problēma, ar ko mums ikdienā nākas saskaties. Nu, tas ir jā, kā tu gribētu un kā ir, bet tā arī neatbildē. Tas mērķis, tā vīzija klubu basketbolam, nu, tāda reālā. Nezinu, 3-5 gadu perspektīvu. Reāli man gribētos, lai vēl VFM pievienotos vēl kāds klubs atkal pārstāvēt starptautiskajā vidē. Protams, ka mēs varam sapņot par Eirolīgu un visām lietām, bet nu, tas ir cits jautājums. Tur atkal tur maz saistība ar federāciju, tur ir vajadzīgi avantūristi cilvēki, kas to visu varētu paņemt kā atsevišķu projektu un bīdīt. Bet kluba līmenī, jā, man gribētos, lai pirmkārt, mums būtu lielāka pārstāvniecība kaut kādās Eiropas sacensībās. Būtu labi, ja viens spēlētu, piemēram, Eirokausā, viens spēlētu Čempionu līgā vai FIBA kausā, lai būtu lielāka pārstāvniecība. Tad būtu tas, ko man gribētos, jo nu, katram klubam ir savi mērķi, katram klubam ir savi vadītāji un katram klubam ir sava vīzija. Ja mēs runājam, ja tu no manis gribi izspiest, vai es gribu 10 klubus Latvijā, es gribu 10 klubus Latvijā, bet es negribu, lai mums būtu 3 spēcīgi klubi un 7 nabadzīgi, un tad viņus sit pa 30, 40. To es noteikti negribu. Būtu otrādi 4 klubus, bet tādus, nu, šābrīž VF līmenī. Jā, jā, tad lai... Bet tie 4 varbūt to... spēlē tikai Latvijas-Igaunijas līgā, un Latvijas basketbola līgas čempionu nosaukums paliek Gulbenē vai Saldu. Tu man prasīji, ko es reāli gribu. Es šobrīd reāli neredzu, ka būtu iespēja dabūt 4 VF līmeņa klubus, tā kā tas bija, varbūt, pirms gadiem 6, bet tad atkal... Es domāju par šodienas VF. Kaut vai tādu līdzi. Es arī domāju par šodienas VF, jo tāds tās mums bija, ja nemaldos, pirms gadiem 5, kad pāris cilvēkiem iezagās varbūt tāda crazy ideja, vajag Valmieru pacelt pavisam citā līmenī. 16. gads. Bet kas tad notika? Tad parādījās klubam 4 reizes lielāks finansējums nekā šobrīd. Un tad attiecīgi, protams, ka ir iespēja uzreiz piesaistīt spēlētājs. Tas viss atkarīgs tikai un vienīgi no finansēšanas avota. Jo parādās fanātiski cilvēki, kuri var piesaistīt naudu, uzreiz parādās pavisam cits līmenis. Kā vispār, nu, tu redzi, būs liela ažiotāža. Basketbola, tu līti pēc 3 nedēļām. Jūsu plāns, kā to kapitalizēt? Sevišķi, ja jūs tagad arī ar klubiem kopā dalāties kaut kādā naudas apguvē, būs liela ažiotāža, sponsori, iespējams, būs vieglāk runāt ar viņiem septembrī, oktobrī. Kāds ir jūsu plāns šīs ažiotāžas kapitalizēšanā? Zini, tu tā runāji, ka šobrīd mums ir tāds milzīgs maiss un domā, kā tagad to visu iztērēt un sadalīt. Nu, tā īsti ne, nav. Nē, ažiotāža būs. Aži... Es varu apsolīt. Ažiotāža būs, bet... To tad zini, ka būs ažiotāža. Jā, jā, bet tas ir tas mākslīgs milzīgais plus, ko mēs esam izdarījuši. Mēs dabūjuši Eirobasketu, jo ažiotāža arī tad būs, bet tad mēs varēsim to finansēšanas avotu arī dabūt sev. Šobrīd tas viss ažiotāžas finansējums, diemžēl, aizlūd uz Āziju, jo mums līdzi brauks pusotras 2000, es ceru, līdzjutēji vismaz, maksāt spējīgi līdzjutēji, kuri iegūdīs reāli naudu Indonēzijas, es ceru pēc tam arī Filipīnas infrastruktūrā, bet 25. Gadā visu to pašu, tad tas ir mūsu plāns, iegūdīs citi klubi, citas federācijas, citas valstis Latvijas ekonomikā. Un tas ir tas veids, ko es gribu parādīt, beidzot cita, visai Latvijai, sports sabiedrība to saprot, ka sports ir arī tā niša, ar ko var ļoti, ļoti pirmkārt nopelnīt valsts. Es nenāšu šeit, jo arī ar to pašu Eirobasketu, ja tu nāšu šobrīd par finansēm, lielāki ieguvēji nebūs federācija no biļetēm. No Eirobasketu mēs saprotam, ka lielāki ieguvēji būs kas būs PVNs, tas reāli ir valsts, viesnīcas ar Baltiks, un tā tālāk. Tā kā mums kopā ir jāsadarbojas, beidzot ir jāpārliecina, ka ne visi pasākumi ir dišpasākumi, un manā skatījumā jebkurš sporta pasākums, kurš pieprasa no valsts finansējumu un beigās ir ar budžetā neitrālu pozīciju, nu, viņš ir jāfinansē. To es biju domājis tādā, ne tā cilvēka, kas brauc uz Džakārtu līmenī, bet līmenī, kas ir uzņēmēja darbības vide un kas ir politikas vide, funkcionāra vide politikai pietuvināto cilvēku vide. Kā kapitalizēt šajā vidē? Zin kā, no malas vienmēr liekas, ka šobrīd mēs tiekam uz pasaules kausu un mums ir ļoti, kad viss ažiotāži, viss. Es teikšu godīgi, ka ar šiem izciliem sasniegumiem
ir nākušas līdzi izcilas problēmas, jo nav tā, ka mums šobrīd visi met pakaļ naudu. Pēc tā naudas joprojām pakaļ ir jāiet, jālūdzās. Par to man no šaubu jautājums ir jūsu taktika. Jā, mūsu taktika ir šobrīd, ja mēs gribam noturēties šai līmenī, mums ir nepieciešams vēl vairāk dabūt privātās investīcijas, jo mēs jau gribam būt Francijas, Kanādas līmenī. Mēs negribam būt Bulgārijas līmenī. Līdz ar to arī izlasei un izlasēm ir jānodrošina pavisam cits resurss, nekā to tas bija nepieciešams pirms gadiem finansiālais resurss, nekā tas bija nepieciešams pirms gadiem 6-8. Pabeigsim ar pavisam karsto lietu. Porziņa vārds tagad visos medijos kaut kādas aizdomas spēlēs, nespēlēs. Turpat Bertāns, Timma. Kāda ir situācija? Ir līdzatējiem pamats uztraukties par šiem trim basketbolistiem un iespējamo dalību pasaules kausā? Nu, pieņemot, ka vismaz divi no viņiem ir stabili braucēji, vai tas ir kaut kur pārspīlēti? Es domāju, ka šobrīd daži nelatvijas mēdī raisa nevajadzīgu, teiksim tā, man šobrīd nav informācijas, ka Kristaps Porziņš nespēlēs pasaules kausā. Es uzticos mūsu trenerim, treneru korpusam, mūsu treneris uzticās mūsu mediķiem, un tā ir normāla prakse, ka Dončič arī nespēlēs visu pārbaudes spēles. Valančiūns arī nespēlēs visu pārbaudes spēles. Adekumpo arī nespēlēs visu. Tas ir normāli, ja mēs paņemam arī pagājušo gadu, tad komanda ar Kristapu Porziņu aizvadīja tikai vienu pārbaudes spēli pret Igauniju, kuru mēs arī tur 10-16 punktus vinnējām, es neatceros. Nu, nebija baigi pārliecinoši. Un pēc tam viss bija labi, vinnējām sastāvam pa 30 turkus un vinnējām. Nu, tas ir skaidrs, ka Kristaps Porziņš nespēlēs 11 spēles pēc kārtas 38 minūtes mēneša ietvaros. Es domāju, tas ir jebkuram skaidrs, bet šobrīd man nav nekādas indikācijas, lai viņš nespēlētu pasaules kausā. Bostonas Celtics pārstāvi ir ieradušies Rīgā šobrīd? Cik mana informācija ir ieradušies cilvēki, lai Kristaps vienkārši būtu pēc iespējas labākā formā. Pat treneriem, ja nemaldos, viņš mazliet vēlāk ieradīsies. Paldies par sarunu. Paldies.